Pēc pērna augustā notikušā piemiņas koncerta, kas bija veltīts mūžībā aizgājušajam dziedātājam Aleks, skatītāja atsaucība ļāvusi izveidot veselu sēriju ar piemiņas koncertiem Zvaigznes ceļš, kas šo pavasar un arī vasarā izskanēs visā Latvijā. Jau šo piekdienu Valmierā notiks pirmais no šiem piemiņas koncertiem, un šorīt mūsu studijā ir divi no tā dalībniekiem – mūziķi Andris Stafecka un Atis Ieviņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ir mūziķi noteikti, kuriem izdodas tā palikt prātā tieši ar savu, nezinu, vokālu, enerģiju, ar koptēlu un, no vispār, jā, to jaudu, kas ir uz skatuves. Es domāju, ka Aleks noteikti viens ir no šiem. Kā un ar ko jūs tieši vairāk atceraties tās pirmās asociācijas, kas jums katram ir par viņu? Nu, tu noteikti pirmais. Man tas noteikti atstāja lielu iespēju. Atceros, man bija apmēram 10 gadiņi, kad es Ogres kultūras namā biju uz pirmo Opus Pro koncertu un redzēju to jaudu, kas nāk no šiem kungiem, un brīnījies par to, ka mums Latvijā ir pasaules līmeņa rock grupa, un tas noteikti atstāja man iespēju uz visu man turpmāko dzīvi. Es gribēju dziedāt, es gribēju spēlēt roku. Un turšiņi, ka tas ir arī vadījis kaut kādā mērā arī pēc tam tālākos soļos, nevis tikai 10 gadu vecumā. Ja? Gadi iet, un pēc tam man ir iespēja ar viņu kopā pēc tam uz skatu visu spēlēt, un tas bija kā sapņu piepildījums. Tā kā. Nu, es savukārt pilnīgi no citas puses šo cilvēku. Nu, mēs visi viņu no citas puses arī zinām, bet mana tā mūžīgā sajūta, dvēseliskā skaidrs, ka tas ir Aleks, viņš ir vienreizējs, viņš ir neatkārtējams, viņš pēc saka, ir, viņš vēl joprojām ir un tāds arī būs. Bet man bija tas gods ar viņu iepazīties kā caur to spektru, kad viņš ir tāds vairāk tāds ģimenisks cilvēks, dvēselisks cilvēks. Mums ir bijuši ļoti daudz šīs sarunas dziļās un šīs dzīves mācības, padomi. Un kaut kā man viņš vienmēr atmiņā ir palicis tieši ar šo sajūtu. Tas ir Aleks, pie kura vienmēr var vērsties pēc padomu, pēc kādām mīļām jaukām sarunām un uzdziedāt kopā. Viss vairāk. Savukārt, ja mēs runājam par dziesmām, vai tam arī ir kāda vienojošā vibrācija kopīgā? Nu, bet, protams, es domāju, tur jebkura dziesma, jebkura takts, jebkura nots ir Aleks. Jā, kombinācijā ar arī Zariņa komponētām melodijām. Aleks izdziedā šīs dziesmas ar savu skrāpējošo spēcīgo balstiņu. Un tas skaista balāde var būt gan roka manierē izpildījuma. Šie koncerti pa visu Latviju ilgs visu tiešām no pavasara līdz rudenim, visu vasaru līdz 9. septembrim rojā. Geogrāfija ļoti plaša. Var teikt, pa visu Latviju tur ir, cik jūs būsiet klāt visos, vai jums pašiem ir kaut kā pat dalīts, diezgan jaudīgs tas apmērs, apjoms iznāk, kas ir jānosiet? Nu, tā, kā jau ir minēts, jā, ka dažos koncertos mainīsies sastāvs, bet nu, lielā daļā mēs būsim, dažos es nebūšu, dažos Atis nebūs. Aleksam bija ļoti daudz fani visā Latvijā, tāpēc mēs brauksim pa visu Latviju, lai katrs Latvijas nostūrs to kripatiņu dabu un sajūtu. Jā. Un arī daudz draugi viņam bija, mūzikas draugi, tāpēc ir tik daudz mākslinieki, kad varbūt vienā koncertā visus nevar pat saskatīt. Kas būs tā sajūta, ka jūs teikt, vienā vārdā varbūt tā atmosfēra, kam jābūt šajos koncertos, vai kā jūs paredzat, ka tā būs? Ir kāds raksturojošs vārds? Sajūta, tā kopā dziedāšana, kad dziedās ne tikai mūziķi, bet visticamāk dziedās arī auditorija kopā un skudriņas skries pa muguru un kādam asariņas varbūt atceroties kādu dziesmu un katram. Kāda dziesma varbūt saistās kaut kādu burvīgu dzīves brīdi pašā? Nu, noteikti, ka tā ir. Es pārliecināta, ka tie būs ļoti arī emocionāli, ļoti skaisti koncerti, bet ko šorīt mēs dzirdēsim? Mēs nodziedāsim dziesmu, ko mēs ar Antru dziedāsim kopā. Vienvirziena ceļš. Varam. Redzētu, lai tevi dzirdētu, lai tevi sargātu, dzīvoju. Lai tevi glāstītu, lai tevi skūpstītu, lai tevi mīlētu, dzīvoju. Sargātu, dzīvoju. Lai tevi glāstītu,
lai tevi skūpstītu, lai tevi mīlētu, dzīvoju. Viens vienīgs ceļš, vienvirziena ceļš, pie tavas sirds, pie tavas sirds. Viens vienīgs ceļš, vienvirziena ceļš, pie tavas sirds, pie tavas sirds. Lai tevi redzētu, lai tevi dzirdētu, lai tevi sargātu, dzīvoju. Lai tevi glāstītu, lai tevi skūpstītu, lai tevi mīlētu, dzīvoju. Viens vienīgs ceļš, vienvirziena ceļš, pie tavas sirds, pie tavas sirds. Viens vienīgs ceļš, vienvirziena ceļš, pie tavas sirds, pie tavas sirds. Viens vienīgs ceļš, vienvirziena ceļš, pie tavas sirds, pie tavas.